Bet Latgalē dabas mīļotāji apbruņojušies ar cimdiem, miskastes maisiem, pacietību un lielu gribas spēku, ieradās uz puķu spriganas ierobežošanas talku. Puķu sprigana ir viena no 5 invazīvajām sugām, kur iznīdēšanai dabas aizsardzības pārvalde šogad vērš īpašu uzmanību. Turpina Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Šādi izskatās puķu sprigane, kas izplatusies arī Beitānu pilskalnā un tā apkārtnē, kas atrodas Rāznas Nacionālā parka teritorijā. Pirmkārt, tas ir valsts aizsargājumās reģionālās nozīmes arheoloģijas piemineklis, tātad jau principā tā ir īpaša vieta. Otrakārt, tas ir dabas aizsardzības pārvaldes turējumā. Tātad dabas aizsardzības pārvalde šeit ir apsaimniekotāji, un mums kā labam saimniekam ir jānodrošina arī cīņa ar šīm invazīvajām sugām. Dažādas labiekārtošanas un sakopšanas talkas, tostarp puķu spriganas ierobežošanas talka, Beitānu pilskalnā tiek rīkotas regulāri. Otro gadu pēc kārtas mammas pamudināts tādā iesaistās arī Juris. Jaunietis atzīst, ka nelieli panākumi puķu spriganas ierobežošanā jau redzami, tomēr darba joprojām ir ļoti daudz. Darbs nav grūts, viegli diezgan viegli iešķirami, ar vienu vieglu rāvienu pilnīgi izraujas ar visām saknēm. Nu, vienīgais, ka tā darba daudz. Būs ko pastāstīt. Reiks arī, ka palīdzēja dabai. Ja atstātu visu, kā ir, tad pēc dažiem gadiem mums būs arvien vairāk augu sarkanējās grāmatās un pilni meži šitām ten piemērām spriginēm. Šoreiz izvēlēta vienkāršākā, bet darbietilpīgākā metode – puķu sprigaņu izraušana ar saknēm. Taču turpmākajos gados vides projekta ietvaros dabas aizsardzības pārvalde dažviet puķu sprigani mēģinās izskaust, to tvaicējot vai invadētās teritorijas noganot ponijiem. Ar puķu sprigana šajā ziņā cīnīties ir mazliet vieglāk, jo tā ir viengadīga suga, tas ir pirmais, un izplatās tikai ar sēklām. Tas nozīmē, ka viņam ir jārauj ārā vai jāpļauj vai kaut kas cits jādara pirms ziedēšanas. Tā kā tagad ziedi tikai sāk veidoties, principā sēklu dīgtspēja saglabā 18 mēnešus. Tātad 2-3 gadu laikā, ja šo sugu pieskata, teritorija ar to var tikt galā. Puķu spriganas pamatizcelsme ir Himalaji. Eiropā tā ienākusi kā krāšņu augs. Cik plaši puķu sprigana izplatījusies Latvijā gan nav iespējams pateikt, jo atšķirībā no Sosnovska Latvāņa šai sugai invadēto teritoriju uzmērīšana netiek veikta. Viņas ļoti ātri aug, ātri vairojas, ātri izplatās, veido plašas, blīvas monoaudzes un īskon, kurā izspiež mūsu vietējās sugas invazīvai puķu spriganai vēl ir tā, ka viņai ir ar nektāriem bagāti ziedi, smaržīgi ziedi, un daudzi apteksinātāji izvēlas šo sugu, nevis kādas mūsu vietējās sugas. Talkas noslēgumā izrautās puķu spriganas sabērtas kaudzē un apklātas ar melnu plēvi sapūšanai. Invazīvo sugu eksperti norāda, ka labāku izskaušanas rezultātu sasniegšanai šī invazīvā auga ravēšana jāveic vismaz 3 gadus pēc kārtas, turklāt vairākas reizes gadā. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.